kā katru gadu, sagaidot rudeni jau 24. reizi no 8. līdz 11. oktobrim. Izstāžu kompleksā Rāmava notiek igadējā rudens izstāde – lauksaimniecības tehnika, lauku sēta, šķirnes trusis 2015. Kad raža novākta, Rāmavā tiekas lielāku, mazāku saimniecību īpašnieki, lai apskatītu jaunāko tehniku un iepazītos ar aktualitātēm nozarē. To visu apmeklētājiem šogad piedāvā turpat 250 dalībnieku. Atklāšanas pasākums vienīgās runas teica gan izstādes organizētājs IAML, gan Latvijas Republikas zemkopības ministrs, ģenerālsponsors akcijas sabiedrības Svedbank, kā arī Ķekavas novada domas priekšsēdētājs. Ir ļoti patīkami atzīmēt, kad gadu no gada ļoti tradicionāli rudenī tiek rīkota lauksaimniecības tehnikas, lauku sētas, šķirnes truša šī ļoti plašā, ar katru gadu plašākā, kā jau šeit minēja izstāde Latvijā Rāmavas izstāžu kompleksā. Šī izstāde ir viens no gaidītākajiem un apmeklētākajiem rudens notikumiem, jo ik gadu to apmeklē vairāk kā 10 000 apmeklētāju. Arī šogad šeit tik vienu interesentu gaida vairāk kā 240 dalībnieki. Šeit jūs varēsiet redzēt ļoti daudz tehnikas jaunas, gan zemes apstrādes tehnikas, gan jaunāko traktoru tehniku no mūsu izstādes dalībniekiem. Noteikti aicinu apmeklēt visus stendus, jo šeit ir ļoti daudz ļoti interesantu dalībnieku, pieņemsim Latvijas lauksaimniecības universitātes pārtikas tehnoloģiju nodaļa. Ogres tehnikums, kurš ir atvedis pirmo reizi simulātoru meža strādes. Noteikti iesaku izstādes apmeklētājiem apmeklēt arī mūsu īpašo pirts zonu, kurā apmeklētāji varēs izbaudīt pirts priekus un pēc īsti latviskām tradīcijām saņemt īsti profesionālu pērienu. Tāpat izstādes laikā notiks šķirnes trušu ģenētiskā vērtēšana, aicināt apmeklēt arī Latvijas gaļas tielo paudzētāju stendu un pilnīgi visu izstādes dalībnieku. Tās izstādē ir pārstāvēti visai lielā skaitā amatnieki, mājražotāji. Šeit noteikti izstādē varēs sev tuvāko un mīļāko atrast katrs izstādes apmeklētājs. Izstādes ietvaros ir iespēja ne tikai aplūkot un iegādāties jaunāko tehniku vai kādu gardumu no mājražotāju produktiem, bet arī smelties zināšanas rīkotajos semināros. Man personīgi ļoti patīk tie semināri, kur sākot ar zemes pirkšanas un pārdošanas jautājumiem, kuros viņus izglīto, kā redziet, banka piedalās, par kreditēšanas jautājumiem izglīto, tālāk viņi var iepazīties ar tehnoloģijām, arī tur viņiem tiek pasniegti semināri, kā pareizāk, ne jau tikai pie stenda tur bišķi pastāsta, teiksim, ir sevišķi lopkopībā, graudkopībā, nu tur ar diviem teikumiem nepietiek. Nu, protams, ir patīkami apskatīties jaunākās, jaunākās sasniegumus tehnikā. Tā kā, manuprāt, šī izstāde ir ļoti vērtīga. No 8. līdz 11. oktobrim visi ceļi ved uz Rāmavu. Apskatiet jaunāko tehniku, uziniet nozares aktualitātes, nogaršojiet lauku labumus un pavadiet laiku pozitīvā atmosfērā. Kā katru gadu izstādē lauksaimniecības tehnika lauku sēta šķirnes trusis 2015 piedalījās Zviedrijas firmas Ievadarstad, kur ir virzīta uz profesionālu tehniku, kas būtu derīga gan augsnes apstrādē, gan sējai, prezentējis savu šī gada jaunumus. Liels jaunums mums būs jaunā spiritsēja mašīna, 3-4 metri. Tas ir spektrs, kuru mēs ilgi esam gaidījuši, nu, beidzot uz nākošā gada sezonu. Varēsim arī piedāvāt saviem klientiem. Šobrīd mēs varam tikai slēgt cerību līgumus. Šo sējmašīnu prezentējas agrotehnikas dienās, bet Rāmavas izstādē katrs tās apmeklētājs var apskatīt un novērtēt ne tikai sējmašīnu, bet arī citas Vadarstad tehnikas vienības. Un, protams, tā ir jaunā rapid sējmašīna, kura šogad ienāca Latvijas tirgu ar pilnu spēku un karjera diski XL un L, tātad pavisam konceptāli jauna karjera mašīna, visā karjera mašīnu spektrā, tas ir disku lobītāji, jau ilgi tirgu pazīstamie ar nosaukumu karjera, tehnoloģiski jauna, tātad diski gan 51 cm diametrā, gan 61 cm diametrā. Ja mēs runājam par tālāko attīstību, protams, elektroniskās lietas tiek attīstītas ļoti strauji mūsu kompānijā un jau jaunās sistēmas ļaus izsēt konkrētu graudu skaitu uz kvadrātmetru. Tā tad ir tā saucamais sīdai,
kas ir graudu šis te skaitīšanas ierīce kombinācijā ar iPad uzraudzības sistēmu. Tātad konkrēti jau saimnieki, tie, kas jau strādā tādā ļoti augsta tehnoloģiskā līmenī, varēs izsēt konkrētu sēklu skaitu uz kvadrātmetru. Sievaders tad ir Zviedrijas rūpnīcas uzņēmums Latvijā, kas ļauj nodrošināt rezerves daļas ļoti īsā laikā. Tāpēc Vaders tad aicina jau esošos un topošos klientus izmantot izdevīgās atlaides kā tehnikai, tā arī rezerves daļām, kuras īpašēti var iegādāties ar dažādu fondu starpniecību. Gribētu visus klientus, gan esošos, gan potenciālos, aicināt izmantot unikālo iespēju, kuru mēs dodam šajā starpsezonā kopā ar rūpnīcu, iegādāties, pareizāk sakot, pasūtīt šo brīdi mašīnas ar oktobrī ar 10% atlaidi, novembrī ar 8% un decembrī ar 6% atlaidi.